Šajā raidījuma epizodē sekosim līdzi, kā Valmieras teātrī top romantiskā komēdija Pigmalions Vara Braslas režijā. Pigarī, kā jūs domājat? Palūdzu šo ērmu apsēsties vai izsviest pa logu? Eju, es neļaušu tevi saukt par ērmu! Es maksās, ar kurā katra lēdija? Man bērns kujums īsti vēl. Es gribu būt pārdevēja puķuveikulā, nevis tirgoties uz ielas. Un ja es nerunāk smākāk, mani neņems! Un šis vakar teica, ka varētu mani iemācīt. Tas ir viens no 10 000 pasaules literatūras dramaturģijas variantiem par pelnušķīti. Bet tā kā Bernards Šovs, protams, ir izcils literāts un cilvēks, interesants, un manuprāt, viņam šis pelnušķīts stāsts ir diezgan interesants. Un šis ir komēdijas žanrā rakstīts. Un ir interesanti raksturi. Un tā kā es ar lielu baudu, tad, kad nav kaut kādas ziepes, ar lielu baudu strādāju pie šī materiāla. Un nenožēlā, ka es viņu paņēmu. Tā, visi spīrsa? Tā, lai piedod. Te vajadzētu noveikt ar pikrīngu, jo tās ir tomēr derības uz lielu summu un ilgu laiku. Tā un tā, to visu viņam. Un tad es sāku štulīt. Tad tu griezies jau uz darbību. Es pieņemu. Es iztaisīšu kartu no šitē notekā novestā papirosu galvas, visie izmirkušās astes. Viegli nav. Viegli nav, jo viņš... Pēc tipāža viņš man... Tas nav... Tas man liekas, tas mans īstais tipāžs, kurā es viņu tad... Viņus laiku pārāk labu gribu uztaisīt un tā tiklu un godīgu, bet viņš galīgi tāds nav. Vašā laikā arī viss tā kopējā stilistika ir jāievēro, kā mēs viņu veidojam. Nu jā, pilnīgi noteikti tā ir, tā nav nekāda traģēdija, beigās tas ir izklaides gabals. Bet galīgi tā nevar teikt, ka tas ir viegli kaut ko tādu uztaisīt. Vai tad tu neteici, es nav netīrs? Es nav netīrs. Nē! Es nav netīrs, nu uzvēju jūtu? Tu teici, es neesmu. Tāpēc es piesējošu. Vajag pareizi runāt latviski. Tas ir vēl nešķīgi vilinoši. Viņi ir tik brīnišķīgi vulgāri, ar tik šausmīgi netīru. Es nav netīrs! Pirms es nācu pie jums, es nomazgāju dīmu un rokas. Man ir pateicīgi tas, ka man ir pašai dialekts. Pamatā no alūksnes, un tad man šīs ir vienkāršāk varbūt. Bet savienot to, kāda viņa ir sākumā un kāda viņa ir otrai cēlienā, tas man ir viss sarežģītāk. Nevis spēlēt citu meiteni, bet to pašu meiteni ar tām pašām īpašībām, tikai atmet nos to izrunu, bet tās viņas būtība paliek tā pati otrai cēlienā. Man liekas, tas man ir visgrūtākais, bet nu, loma ir pasaules, katras meitenes jauns aktris, man liekas, sapnis. Un arī es esmu tiešām pagodināta par šo iespēju nospēlēt Elīzu Pigmalionā. Padomāt. Šokolāds, taksīši, zelts un dimants. Man nevajag no zelts un dimants. Es ir godīgs meitāns. Viņa abi ir ļoti trāpīga šīm lomām. Tālis pazīsti jau labu laiku tā kā aktieru un cilvēku. Un viņam ir ļoti laba humora izjūta, kas te ir nemaz svarīgi. Un Elīna man vienkārši ir simpātiska kā jauna aktrise, kā jauna sieviete skatuves. Un viņā ir tāds, tas, kas te manuprāt ļoti vajadzīgs, tāds Elīzes lomai, Titova lomai, ka viņa ir tāds cilvēks no zemes vislabākā nozīmē. Viņa negrābstās vai gaisu un tā. Un manuprāt, viņā ir kaut kāda slēpa sava. Arī ļoti laba humora izjūta, bet stipri slēpta. Un tā, un viņi strādā interesanti. Viņi tādi nevaldām ir, jā. Nu, ik pa brīdi vienkārši ir tā jāpasēž, jāpaskatās, lai viņi izreaģē, izākstās, un tad tur ļoti interesantas lietas izlec no tā, kā viņi to sastrādā. Man jau atkal tas nopietnais arāja ceļš, arī es jau drusku savādāk tam visam pieeju. Man liekas, ka mūsu sadarbība ir ļoti forša.
protams, mums ir kaut kādā ziņā vecuma starpība diezgan paliela. Bet nu, viņš ir, atzīšos godīgi, simpātisks vīrietis, kāpēc gan tādā vīrietī neiemīlēties, kāpēc gan ne. Jūs vēl neesat sākuši? Mēs ātri pārskatīsim pāri pa skatuvīti. Nē, tieši ir interesanti, jo tagad mēs redzēsim, kā tas izstās mēdējuma procesā, un jaundēļ redzēs, kā tas izstās jau īstajā procesā. Nu, mēs mēģinājām pietuvināt režisoram maksimāli to telpu, kāda ir maketā, lai viņš var mēģināt un pierast. Nāk arī pats režisors nāk. Labdien! Es visu laiku gaidu varu, ka man loma kādu piedāvāsi, bet es neesmu šo sagaidījis. Jāsāk būs ar Sulaini, sveiki. Ar Sulaini, nu par to viss sāk parasti, jā. Vai Pēterīts, vai to Antiņu nevar ionest? Mēs varam, ja viņš nav lipīgs, es viņu varu palūkt, lai tūlī pat nones ātri lejā, jā. To skaņu ierakstu, domāju. Jā, to, ko Pēterīts tāds, jo mums tur pastīties, cik viņš aizņem vietu uz... Nu jā, bet tie jau nav īsti... viņš uz galda stāvies, tas uz galda būs, jā. Klau, un tos tie būs tikai laikam... Diemžēl, jā, diemžēl būs, jo viņi ļoti daudz darba prasa. Viņi ir procesā, viņi top, jā, bet diemžēl ātrāk viņi nebūs. Bet viņi būs zemāki, tik augsti viņi nebūs. Viņi būs zemāki, jā, biški, jā. Parasti tiek taisīt maketa izrādēm, bet šī laika izraizē tas bija ļoti īsts laiks, un tad ir datorā makets, ko arī ļoti daudz laika dar 3D versijā. Tad viņš ir uztaisījis šādu skaistu bildīti, kuru mēs varam pagrozīt, apstīties un no visām pusēm. Bet pēc šīs bildes, pēc šīs datora modulācijas, nu, neviens nevar vēl īsti uztaisīt dekorāciju. Darbnīcās šo bildi ir pamaz, lai iedot. Un tad es sēžos pie galda un taisu pa detaļām. Viss varēs salīdzināt uz skatuves, vai tas dzīvē ir daudz maz līdzīgi mākslinieki iecerēji. Pēdējā vieta, kur viss sanāk kopā pirms nokļūšanas uz lielās skatuves, tad tā ir Malderzāle. Tas nosaukums ir ļoti sens, es nezinu, kāpēc pa Malderzāle, bet ienāca teātri, viņa bija Malderzāle. Visos teātros tā Malderzāle, tā ir tā darbnīca, kurā viss notiekās un kurā mums arī tagad strādā. Tagad mēģinam iziet pa kādu starpu. Tad visi šie rāmi, ko mēs redzējām dekorācijā, viņi tagad ir nokļuvuši šeit uz grīdas un noteikti pēdējā apkrāsošana. Mākslinieki iecera, ka nu, tam būtu jābūt tā kā marmoram. Nu, vismaz kaut kam lieli marmoru gabali. Vispār jau mākslinieks iedeva tam visam tikai vienu pavisam mazu skicīti. Pavisam maziņu viņš iedeva. Un tad nācās kā man visvaldes, kurš gan tagad mums nav redzams, bet kā viņš teica, nu, no šādas mazas skicītes to izvērst uz skatuves un četreiz kaut kādu 15 metri izmērā, tas ir ļoti, ļoti neiespējami pietrūkst informācijas. Un tad vienkārši paši domājam, kā to lielo marmoru gabalu tas sataisīt visu. Un tiem katram rāmiem, kur viņš šeit viens ar otru kopā, ir jau svarīgi arī, lai tas raksts turpinātos un lai nebūtu tā, ka divi gabali saliek kopā un izstāsts kaut kā, nu, tā kā, piemēram, šeit divi gabali. Pilnīgi redz, ka tie ir kaut kā divi dažādi gabali. No tiem rāmiem tomēr ir kaut kādīgi jābūt no turpinājumam, ka viņš viens ar otru turpinās smuki. Šeit mums ir butaforu darbnīca, kur arī strādā pie šīs pašas izrādes. Rītdien izrādējs sāk šūt aizskarus, ir atvests materiāls, ir izrunāts kas un kā. Rītdien nāks mums Ilze un šūs aizskarus. Inta mums taisa butaforiju, vēsturiskai skaņu ierakstu ierīcei. Pat skan. Nu, tas skan tā. Šo mākslinieks ir izdomājis, kad es nezinu, kurš to ir izdomājis, kad tas ir izskatās no interneta, tātad kādreiz ir bijusi pirmā skaņa ierīce.
šeit ir runāts iekšā, griežot kloķi, ir adata gājis pa kaut kādu materiālu, aizmirs pa kādu, un viņš lēnām no tās vibrācijas tā izsto to tur, un pēc tam to visu var atskaņot. Nu, protams, šis to nedarīs, bet butaforisks iespaids radīsies cilvēkiem, un viņš būs uz skatuves, un nu jā, izrādē par to ir runa. Pēterīt sāc strādāt. Pēterīt. Tā, te mums ir vēl viena butaforu darbnīca. Te ir vairāk strādājumi ar metālu, ar visādām tādām lietām. Mums ir butafors Pēters, kurš ir ļoti pacietīgs. Tādas sīkums, kā viņš var uztaisīt to, īstenībā es apbrīnoju, kā varbūt pacietība kaut kādus tādiem sīkumiem ņemties. Nu jā, te vēl top vēl tiek likti kopā, jo tam ordiem visam jābūt jau skatuves vēl pēdējās, pat nezinu, kā viņas pareizi sauc. Gramofoni, jā, gramofoni. Jā, kopā ir kaut kas ir taisīts, kur tagad par šitais jājaut ārā. Viss ir. Tas kaut kas veidojas. Viņi kaut kur, kaut kādā darbnīcā ir atjaunot, lai izskatās pēc, bet tā īsti tomēr viņi nav sadarīti, bet nu, izrādēs ceru, ka arī tik ļoti viņam arī nav jāskan. Kaut gan viņi skan. Tā, pamēģināsim. Kāds tā nāk? Pamēģināsim šito palaist, ja? Es jau visu laiku prasu. Tā. Nu, te jau dabū regulēt, es viņu pieregulēju, jo man baigi ātri un kaut kas te nav ritīgi. Kas te notiek, kas te notiek? Grūti man te saprast, kas notiek. Apmetnīca tiek tā esīts, jā, pie vakara kleitas Elīzei būs samta apmetnes garš. Paskatīsimies, varbūt, ka te ir skice. Ā, jā, te tagad šis te ir tā vakara kleita. Un tas būs tas samta apmetnes. Tā kā tas te top izklātā veidā, grūti saprast, kā tas notiek. Notiek vispirms satiekās režisors ar savu radošo grupu, iedod izlasīt materiālu, nolēma par kaut kādu kopējo konceptu, laiku, telpu, kāda tā būs, un sāk strādāt katrs pie savu lauciņu. Nu, šajā gadījumā tas ir tāds vēsturiskais periods. Mēs tā esam tādu konceptuāli, ka tā ir tāda vēsturiski, garšīgi uztaisīta izrāde, jo nav īsti nozīmes šo materiālu pārcelt uz mūsdienām. Mēs viņu redzam tādu konservatīvi anglisku, un tas mums arī paliek. Darbība Anglijā nekas netiek lokalizēts uz Latviju. Nu, tad šajā gadījumā, par cik tas ir gadsimta sākums, mēs arī turamies pie tā laika posma. Nu, tad ir izziņas materiāli, nu, man tās ir kaudzēm grāmatas, kas man arī patīk, es to izbaudu lielu procesu, tieši sagatavošanās, un tad iet vaļā zīmēšana, un tad zīmē tēlus, izejot attiecīgi no tās faktūras, kas ir aktierim, no tās, no lomas personāža skatu punkta, kādam jābūt. Mēģina tā empātiski iedzīvoties katrā tēlā un sajust, kāda ir tā viņa pasaule un tas viņa vizuālais tēls. Nu, un tad, protams, kad, teiksim, krāsu paliet ietekmē arī kopīgs darbs ar scenogrāfu. Scenogrāfs, protams, pasaka, kāda telpa, kādas krāsas, un mēs kopā strādājam pie tās paletes. Mums
ir tā, ka par cik tie ir visādas mazas dekoratīvas detaļiņas, tad daudz, kur ir vēl tas pēdējais punkts uz i jāuzliek. Tā kā gatavs, man liekas, var... Ir gatavs tomēr, jā? Viens izrādās, jā. Viens jau ir tapis. Tā, Higgins mētelītis jau šeit ir. Šitas mums nav no mūsu izrādes. Tas mums ir jau, jā. Nē, nu tur ir skaistas blūzītes. Man liekas, tur tā viena blūzīte arī Elīzai Dultlai ir. Tas ir mētelīts, bet, protams, tas viss ansambles nolasīsies tad, kad tur jau būs vai ne arī attiecīgā cepurīte, vai tas būs katliņš vai hūtīte. Šai gadījumā tāda Homburg hūte, kas bija tam laikam arī raksturīga. Un nu, kā kuram tēlam, ja šeit būs tā hūtīte, tad kas vēl te ir gatavs? Gatavs ir... Nu, šī blūzīte ir ļoti skaista, izcakota. Šitā te. Blūzīte, tā ir mūsu skolniece Elīzai Dulitlai, kur atnāk mācīties valodu pareizu. Pareizu angļu valodu pie skolotāju. Nu, tas viss, protams, ir viss komplekts, ir jāskatās kopā par detaļām. Mēs te ir grūti, bet tas, ko mēs darām, te vēl šuvējiņas ir ļoti forši uztaisījušas korsetes, ja, jo mums vajag arī, lai to stāju un to sajūtu aktrises panāktu. Ja. Arī to siluetu mēs taisījām arī veļu, līdz ar to tie apakšsvārki un korsetes, nu, ir mēģināts taisīt pēc tā laika paraugiem, ja, ko es arī no grāmatām atradusi, kāds ir bijis griezums, kas kurā vietā ir sēdējis, cik garas un tā, lai tā sajūta būtu. Tajā laikā vispār dāmām bija pēcpusdienas tērps, rīta tērps, matu sukāšanas tērps, halātiņš, ja, tur katrai lietai, katrai bija liela nozīme tērps pēcpusdienai, pirmspusdienai, vizītei, ja, pastaigai pa pilsētu un vakar tērps, ja, un pēcpusdienas kafijas tērps, ja, pēcpusdienas tējas tērps, pareizāk Anglijā, vai ne. Tā kā līdz ar to, un arī vīrieši diezgan daudzreiz dienā pārģērbās. Tik daudz kostīmu, man liekas, sen nav bijuši nu, teātrī vispār vienā izrādē. Man liekas, man ir mazāk ainu, nekā man ir vairāk kostīmu nekā ainu. Man liekas, ka tā ir. Un tas būs, nu, tas būs darbiņš gan ģērbējiem, gan frizieriem, visiem, man liekas, būs. Bet tas būs atsevišķi mēģinājums. Viss lēnām to par pielaikošanām un, nu, protams, vēl ir liels darbs, kamēr arī atrod tos audumus. Daudz maz, kas derētu tam laika posmam, mūsu gammai un tā. Un šai gadījumā arī, protams, ir lielas metrāžas, jo klēts ir garās līdz zemē un audumus vajag atrast tajā kvantitātē, kvalitātē un tā. Tā kā, un tas viss ir diezgan īsā laika posmā. Tas ir, parasti tie ir tie divi mēneši, bet ja tā reāli ņem, tad tas ir vēl īsāks, jo, protams, ka šuvēja dara pirms tam kaut ko citu un izrāda seko vienu otrē, un tad tas ir pavisam, tas ražošanas laiks nemaz nav tik ilgs, jā. Tā kā tas ir ļoti ātri, īsi, koncentrēti jāuztais. No, te pagaidām to pamatne, ja no maketa atcerās tām trepēm, viņas ir bilde, un tagad te top vēl līdz pirmdienas beigām ir jābūt gatavam tie pēdējie gabali. Kas mums Valmieras teātrī ir šis strubu valcējumais, ka mēs varam uztaisīt, ka mēs varam šīs trubas izvalcēt pusapaļas un jo pat visiem teātriem, pat, nu nezinu kā, tagad nav tāda iespēja, jo šis aparāts, tas ir mūsu pasūtīts paši, nu bišķi nošpikojam Dailes teātrī un tad mūs uztaisīt Cēsijas darbnīcā un tad mēs šīs pusapaļās trubas varam izvalcēt, jo pašos pirmsākumos to darīja bez mazliet pret ceļgalu locīt tādas trubas, ja, bet nu tagad iznāk skaisti apaļi. Mēs no alumīnija viņus taisām, jo tad 4 grāmi, nu, diezgan smagi savādāk sanāk. Šeit ir galdienu darbnīca atrodas pagrabā, zemes līmeņa. Stāvlaukums malā paliekās augšā. Te ir pabeigt vēl 2 grāmīši, kas nav nokļuvuši līdz darbnīcai augšā uz krāsošanu, bet tie būs tādi paši.
Tie ir divi, kas ir nesen pabeigti. Un tagad strādā. Ko viņi taisa? Tā kā, nu, tieši tas pats viss, jo tagad pat labam top. Tā ārkas iekšējā daļa tieši no... Nu, tas ir pēdējais gabals, kas šeit ir. Te ir bišķi tagad aizskrāmētas, lai tiktu, bet tad tur ir augšā jau vielas līmenis, un tad tiek dekorācija dot uz augšu, un tad iznes ārā viņu, un tad ap stūri iekšā teātrī, un tad pat tam lūku uz augšu tiek dot uz Maldersāli. Un tā kā izrādes termiņi netiek nekad pārcelt, tad neatkarīgi vai ārā ir mīnus 20 grādu vai līdz lietus, bet vienkārši, ja tādī dienā ir plānots, ja dekorācija jānes ārā, tad tā tiek pacelt lūku, un viņi tiek arī nestārā. Šī ir tā vieta, kur mēs dosim dekorāciju otrdien no rīta lejā, lai tas nokļūtu uz skatuvi. Nu, attaisīsim lūku, un tad skatuvs montētājs stāvēs malā un dos lēnām dos lejā dekorāciju. Tikai tad, kad režisors ir pilnā dekorācijā sācis mēģināt, viņš saprot, ko viņš vēl grib. Kritiķi uzskata, ka augstākā pilotāža ir lielās traģēdijas, bet ticiet man, vismaz uz vārdu, ka traģēdija ir daudz vieglāk nekā komēdija uztaisīt.